Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums Kurzemes piekrastē pārsvarā skaidras debesis, bet valsts austrumos gan nedaudz sniega. Un šorīt gaisa temperatūra no 0 līdz mīnus 2, mīnus 3 grādiem. Uz valsts galvenajiem autoceļiem daudz vietu veidojas tā saucamais melnais ledus, jābūt uzmanīgiem. Dienas laikā debesis brīžiem skaidrosies, nedaudz vairāk mākoņu būs valsts austrumos, un brīžiem ir gaidāms pavisam neliels sniegs, bet kopumā nokrišņu būs maz. Dienā valdošais būs mērens, dienvidu puses vējš un dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē svārstīsies ap 0, nedaudz virs līdz plus 1 grādam, bet citviet gan pieturēsies sals un gaisa temperatūra būs mīnus 1, mīnus 3 grādu robežās. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra mīnus 2, neliels mākoņu daudzums, nokrišņu nav, bet dienas gaitā gan brīžiem nedaudz sniks. Un dienā gaisa temperatūra Rīgā mīnus 3, mīnus 1 grāds, bet gaidāmajās brīvdienās ir īpaši naktīs gaisa temperatūra pazemināsies, arī dienas kļūs krietni vien vēsākas, bet tā kā šīs nedēļas sākumā daudz viet ir nokrišņiem bijis bagāts laiks uz ietvēm, uz atsevišķiem ceļa posmiem, ir izveidojušās pamatīgas peļķes, kas šorīt un arī tuvākajās dienās pamatīgi piesals, tāpēc esiet uzmanīgi, lai nesenāk paslīdēt un nokrist.